veidojās, tad mums ir zīmoliem īstenībā ir zema tāda uztvertā vērtība, jo ir tāda vāja, ir tā pieredzes kvalitāte ar zīmoliem ir zema. Un otra lieta, ka šī miedarbība, kā zīmoli komunicē ar cilvēkiem, arī īsti nav tā kā gribētos patērētājiem. Nevis kā mums mārketinga cilvēkiem gribētos, bet kā patērētājiem gribētos. Ja, jo šī pētījumā cilvēks ir tā kā pirmajā vietā. Lūk, un tāpēc mēs šajā padziļinātajā skatījumā mēs apskatījām tādus, šis Meaningful Brands Index, Meaningful Brand pētījums apskata vairākus tādus zīmola aspektus. Pirmais ir produkta aspekts. Produkta aspekta pildījums ir tāds, ka mēs ar īpašu anketas tādu sadaļu noskaidrojam, vai cilvēks redz, ka tas ir augsts kvalitātes produkts, ka tas ir drošs un atbildīgs produkts, ka to var dot arī bērniem, piemēram, ka tas uzklausa patērētājs un rūpējās par tiem, tad servis parametrus, ka tas ir noderīgs produkts, ka tas atvieglo man ikdienas dzīvi ar kaut kādām savām featurām, ka tas ir inovatīvs, uz nākotni orientēts, ka tam ir godīgas cenas un skaidrs un izsmeļošs marķējums, iepakojuma dizains, sastāvs, labi izlasāms un tam līdzīgi. Tie ir visi produkta aspekti. Šeit izcelti ir, teiksim, tādi galvenie, bet, protams, tur anketā ir milzums daudz jautājumu ap šo. Otrs aspekts, ko mēs skatījāmies, kā zīmoli uzlabo katra cilvēka dzīvi individuāli, personīgo labklājību. Šī gadījumā mēs bildē redzam Santu Saniku, kas ir mūsu pētījumu menedžeri, ja, un tad kā viņas personīgo labklājību uzlabo šie zīmoli. Un tas ir apskatīts, kā uzlabo emocionālo labklājību, ja, tad palīdz man justies labi un laimīgam, palīdz man būt veselam un labā formā, palīdz ietaupīt naudu, jo zīmols var palīdzēt, teiksim, Swedbank un DNB bankai ir kalkulātori, budžeta plānotāji, kas palīdz cilvēkam reāli ietaupīt naudu. Ja. Palīdz komunicēt ar citiem cilvēkiem, jo es esmu cilvēks ar sociālu būtni, iedvesmo man padarīt pasauli labāku. Ja. Padara man dzīvi vieglāku. Un palīdz patērēt prātīgāk, ja, kas arī ir svarīgi, jo tas noskaņojums, protams, lai arī mēs reāli daudz nedara tā un neskatās uz lietām caur tādu prizmu, ja, tomēr tas noskaņojums, ka mums vajag izvērtēt, cik daudz mēs vispār patērējam. Un kolektīvā labklājība, kur savukārt tiek apskatīts darba vide, kuru nodrošina zīmols. Piemēram, ja uzņēmums var būt viens, bet ja tas ražo tādu un tādu zīmolu, tad tā asociācija tomēr beigās ir caur šo zīmolu. Ja. Ka mums veicina sabiedrības un apkārtnes attīstību, ka mums otrreizējo pārstrādi veicina tāda ilgtspēja, ka tas ir ētisks, atklāts un caurspīdīgs, un veicina arī ekonomiku un rada darba vietas. Ir virkne lielie uzņēmumi, un mēs paši esam ar saviem klientiem sadarbojušies, veidojot kampaņas, kur uzņēmums grib izskatīties labākais darba devējs tirgu. Un tiek tajā investēti resursi, lai uzņēmums šāds izskatītos. Un tam ir savs tāds racionālais grauds, jo mēs redzam, ka caur šo prizmu arī cilvēki vērtē zīmolus, un tas ir svarīgi skatīties. Lūk, un tad produkts un kolektīvā labklājība mums dod tādu vienu indeksu, kas ir Brand Sustainable Future Index, saucās skaitlis, kas ir izrēķināts no visiem tiem augstāk minētajiem parametriem. Un personīgā labklājība Wellbeing Index, kas beigās mums dod Meaningful Brands Index. Skaitlis, kas apkopo visus augstāk minētos parametrus un ir tā kā relatīvs skaitlis un parāda zīmolu vietu šajā kontekstā. Un tad mārketinga speciālistiem ir tāda iespēja paskatīties ar mazliet citām acīm uz to, kas ir brenda vērtība vispār un kāds ir zīmola vērtības modelis šajā aspektā. Tad mums ir šie te parametri, kas mums veido jēgpilnu brendu, un otrā pusē mums ir jābūt arī jēgpilnām komunikācijām. Pareizā veidā ir jāpastāst par savu zīmolu ieguvumiem. Un tad veidojās uztvertā brenda vērtība, kas ir tā kā jauns skatījums uz zīmolu, kurš ir tā kā aktuāls ilgtermiņā un kas ir ar lielu pievienoto vērtību.